trzymajcie. Viņa smelo labāk sestā sezona, 15. Februāris, 4. Полчаса надо ждать, слыхать два вещи. Mums jaunā rotaļlietu studija kāds. Nu, pagaid, neies manis. Man uz paskatīt varu? Celtīt. Baigi saklēt, Viktors, jūt, ka es reāli peldu pa virsu. Ķipieriet, ietiet. Стоп. Не бы ты его рисала, кто-то из местных. Да,